Šā gada pirmajos četros mēnešos no Latvijas lielāko komercbanku klientiem krāpnieki izkrāpuši līdzekļus 3,4 miljonu eiro apmērā. Aizvadītajā mēnesī 609 tūkstoši eiro, liecina Finanšu nozares asociācijas dati. Lielākoties krāpšanas gadījumi saistīti ar dažādiem it kā investīciju iespēju piedāvājumiem. Krāpnieku schēma vienmēr ir radīt kaut kādu emocionālo satraukumu, lai cilvēks tajā steigā nepieņem izsvērtus lēmumus, bet laikam nedaudz emocionāli reaģējot pieņem sasteigtus lēmumus. Jāsaprot, ka tie ir cilvēki, kas ir trenēti. Viņiem ir savs scenārijs, pēc kur viņi darbojās, viņiem ir izstrādāta metodoloģija, kā viņi runā ar cilvēkiem, kā viņi pārliecina, izmanto aktuālas ziņas, kas parādās medijos, ja, lai pēc iespējas labāk ar šo sociālās inženierijas uzbrukumu tos savus upurus pārliecināt, kad vajag investēt un vajag to noteikti darīt ar viņiem. Unikāla iespēja, tikai jums šāds piedāvājums. Nauda jāinvestē tieši šobrīd, pēc tam būs par vēlu. Ar šādu apvārdošanu krāpnieku upurs tiek ievilināts investēt savus līdzekļus. Izveidoja šīs attiecības starp krāpnieku un apkrāpjamo nu, vismaz kādus 3-4 mēnešus. Ja? Tātad tiek radīts priekšstats, ka šīs investīcijas dod kaut kādu atdevi, tiek zīmēti grafiki, tiek rādīti grafiki. Bet kas ir vienojušais visos šajos gadījumos, tik līdz krāpnieki tiek pie šīs naudas, viņi, protams, šo naudu mēdz aizskaitīt kriptoaktīvos, kas nozīmē, ka šo naudu praktiski ļoti neiespējami atgūt. Banku pārstāvji aicina pirms ieguldījuma veikšanas konsultēties gan ar radiem un draugiem, gan ar ekspertiem. Investīcija krāpniecības gadījumā, kas ir ļoti manuprāt, tāds nu, paradoksāls gadījums. Bieži vien ģimenes locekļi draugi tiem cilvēkiem saka, nu ko tu dari, tas taču ir absurds, un taču tu redzi, ka tevi apkrāpj. Un šie cilvēki parasti salamājas, sastrīdas, viņiem vairs nav labas attiecības, tāpēc ka tas cilvēks, kurš tiešām it kā investē, viņam šķiet, ka visiem citiem skauž, ka viņš vienīgais ir kaut ko sapratis, ja kur tā lielā nauda nopelnām, ja, un tad, protams, viņi savā starpā lamājas. Ja krāpšana notikusi saistībā ar kriptovalūtām, atgūt līdzekļus būs ļoti sarežģīti, visbiežāk pat neiespējami. Ar kriptovalūtu ir diezgan sarežģīti, jo tā nauda jau tiek pārvērsta šajā te kriptovalūtā un viņai atsakot ir diezgan sarežģīti. Tur es ieteiktu vislabāk vērsties valsts policijā, kas, ja cilvēks ir kļuvis par krāpniecības upuri, var šādos gadījumos palīdzēt, mēģināt atsakot šo te ķēdi, cik viņa tāli ir aizgājusi un iespējams aizturēt šos te nelegālos darboņus. Eksperti aicina uzmanīties no firmām vai personām, kas soli it kā palīdzēt atgūt izkrāptos līdzekļus. Cilvēks ir gatavs samaksāt, piemēram, 300-500 eiro par kaut kādiem tiesu izdevumiem, par izmeklēšanas uzsākšanām, vēl kaut kādas nodevas samaksāt, un bieži vien tie ir tie paši krāpnieki, kas mēģina vēlreiz apkrāpt. Ja ir vēlme investēt savus brīvos līdzekļus, eksperti aicina to darīt ar licencētu pārvaldnieku vai banku starpniecību. Sarakstu ar šādiem pārvaldniekiem var meklēt Latvijas Bankas mājaslapā. Ulds Birziņš, Rolands Veikša, Latvijas televīzija.